Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 12. Nodaļā. Un Jēzus, sēdēdams iepretim ziedojumu traukam, vēroja, kā ļaudis met naudu traukā. Daudz bagātie meta daudz, bet nāca nabadzīga atraitne un iemeta divas artavas, tas ir viens kvadrants. Un pieaicinājis savus mācekļus, viņš tiem sacīja, patiesi es jums saku, šī nabadzīgā atraitne ir ziedojusi vairāk nekā visi pārējie, kas meta ziedojumu traukā. Jo tie visi ir ziedojuši no savas pārpilnības, bet viņa no savas trūcības ziedoja visu, kas tai bija, visu savu iztiku. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, lūdzam Tavu žēlastību, saprast šo vārdu un pēc tā dzīvot. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Vispirms, liels paldies par aicinājumu būt jūs vidū. Es sen neesmu no tāda augstuma runājis, un tas vienmēr ir izaicinājums. Bet es ceru, ka jūs sapratīsiet, tā nav ne augstuma slimība, ne kaut kas cits. Vienkārši jūs esat patālu no manis. Bet runāt par naudu nav viegli, un it īpaši runāt par naudu kaimiņu draudzē. Tas varētu nozīmēt, ka Lutera draudzē ir finansiālas problēmas, un jūsu mācītāji netiek galā, un tad atsauc viesmācītāju, lai viņš pasaka, kā tur tās lietas ir jādara. Cik noprot, arī šajā dievkalpojumā jums tiks vākti ziedojumi, un tad jau tas jautājums vienmēr ir, kāda ir jūsu reakcija, kad jūs redz, ko jūs iemetat ziedojumu traukā. Tad, kad redz, tad ir tā, kā filmā mans draugs nenopietnis cilvēks, kur bēru apmeklētāji sāka cītīgi skatīties, cik tad uz racēja lāpstas ir uzlicis iepriekšējais, ar to domu, ka viņi varētu pārspēt to savu kaimiņu. Bet piekritīsim, ka runāt par naudu ir ne tikai nekorekti, tāpēc, ka mēs neskatāmies viens otru makā. Tai pašā laikā katru gadu Latvijā tiek publicēts miljonāru saraksts, kur varbūt kādam no jums ir cerība iekļūt kā lasītājam. Bet nolasītā rakstuvieta ir mulsinoša, jo tā runā par Jēzu, kurš uzdrošinās skatīties cilvēku makā. Vai viņš to drīkst darīt? No vienas puses, kāpēc ne Jēzus ir atnācis savu tēvu namā? Kāpēc viņš nevarētu darīt savu tēvu namā to, ko viņš atrod par labu? Bet tā neomulība, protams, ir, kad mēs domājam par šo situāciju. Kā jūs reaģētu, ja jūsu mācītāji vienkārši ļoti cieši vērotu jūsu ziedojumus? Vai tad, ja viņi tos vērotu, tie kļūtu lielāki? Vai jūs būtu priecīgi tajā svētdienā, kad kaut kā nevērotu? Vecajā derībā došana bija daļa no Dieva pavēles, un Dievs bija devis skaidrus likumus par desmito tiesu, par nabagu un atraitņu aprūpi. Izraeliešiem ziedošana nebija tāds brīvprātīgs pasākums. Tas bija likums. Tas bija likums no Dieva. Bet tajā pašā laikā, tad, kad tas ir likums, tu ļoti ātri vari pazaudēt to došanas prieku. Mūsu draudzē, un droši vien arī jūsējā daļa cilvēku, droši vien ziedo draudzē ar internetbankas starpniecību. Ir tā, vai ne? Un tad, ziniet, vienmēr, kad tu nospied to maksāt, jau nav tā, ka tev sirdsais prieka vienkārši lēkā, kad tu saki, es tagad ar tādu fantastisku prieku noziedoju savai draudzei savu ziedojumu. Es domāju,
cilvēki dažreiz pat ir pragmatiskāki. Viņi saka, es uzlieku automātisko maksājumu katru mēnesi, lai tā baznīca paņem, kas viņai ir vajadzīgs. Došana, kas patiesībā kļūst par kaut ko līdzīgu nodokļu maksāšanai. Bet Jēzus vēro šajā rītā arī mūs, ikvienu. Tā droši var teikt, ka viņam nav apslēpts tas, kas ir mūsu makā. Jēzus ir lietas kursā par to. Un tad mēs redzam, ka šajā ziedotāju rindā ir tādi ļoti neiederīgi cilvēki. Vispirms ir kāda nabadzīga atraitne, kura iemet divas artavas. Nabadzīga atraitne, par kuru lasījām pirmajā tekstā, kurai bija sauja miltu un dažas pilas eļas palikušas. Un kura ticībā bija gatava izcept šo rausi un pabarot pravieti Eliju un ticībā viņa gāja uz visu, kas viņai bija. Un tad mēs lasījām, milti nepietrūk, eļļa nekļūva mazāk. Atraitne, kura dzīvoja no citu žēlastības. Atraitne, kura nekaunās šajā brīdī stāvēt blakus tiem, kas ir daudz turīgāki. Vairums no mums kaunētos par savu nabadzību. Vairums no mums teiktu, tā ir mana lielākā sāpe, kad es domāju par to, kāpēc man ir tik maz. Varbūt, ka šī bija atraitne, kura bija tikai, varbūt, nesen cietusi no farizejiem, par kuriem Jēzus saka dažus pantus iepriekš, tie aprī atraitņu namus. Un tomēr šī atraitne ir dievnamā. Vai nav tā, ka nereti mums ir sarūktinājums par cilvēkiem, kuri ir baznīcā? Nu, ja tas cilvēks ir te, tad es nenākšu. Un šis liekulis arī šorīt ir atnācis un domā, ka tā viņš atpirksies Dievu priekšā par saviem grēkiem. Atraitnē droši vien varēja būt vēl citi iemesli, cilvēcīgi iemesli, lai nenāktu uz templi vispār. Un ja nāktu, tad viņa varbūt stāvētu pie tempļa durvīm, un lūktu žēlastības dāvanas. Bet viņa nāk, lai tuvotos Dievam. Viņa nāk, jo Dievam tuvoties var ik viens cilvēks. Un tā ir viena no tādām mācībām mums cilvēkiem, kuri tik bieži sadalam cilvēkus pēc materiālā stāvokļa vai pēc patikas vai citām pazīmēm. Šai atraitnei ir vieta šeit, Dievnamā. Un viņa dara kaut ko ļoti ikdienišķu. Viņa ir līdzīga kādai citai atraitnei Annai, kura nešķiras no Dieva nama. Un es domāju, ka gan Luter draudzē, gan mūsu Āgenskalna draudzē, mēs varam teikt, ir daudz šīs svētās atraitnes, kuras patiesībā ar savām lūkšanām un ar savu sirds deksmi ir par lielu svētību draudzē. Protams, ir arī citas atraitnes, bet par tām šajā rītā nerunāsim. Atraitni iemet kolektes traukā, tā vienkārši runājot, 2 eiro centus. Es nezinu, kā jums Luterā, bet mums Āgenskalnā bieži ir problēmas ar sīk naudu, ne tāpēc, ka tās nebūtu, bet tās ir ļoti daudz. Varbūt tāpēc, ka cilvēki ir trūcīgi. Bet kāds cilvēks atzinās, ka savas ticības dzīves sākumā viņš ir tiešām ticējis, ka baznīca ir tā foršā vieta, kur var atbrīvoties no sīknaudas. Viņš teica, un tā bija tik laba izjūta, ka tu mājās var iet ar tukšu maku, es domāju, sīknaudas sadaļā, ka tu vari teikt, es esmu Dievam atdevis kaut ko. Bet varbūt nākošais cilvēks, kas stāvēja rindā aiz atraitnes, pukojās par to, ka šī atraitne kavē visu procesu. Visticamākais šīs atraitnes stāvēja kādi turīgāki cilvēki un teica, kāpēc tu atraitne nāc ar šīm divām naudiņām, kāpēc tu
kāpēc tu nevari savākt, piemēram, visa gada garumā, un atnest reizi gadā, un tad būs vairāk. Atraitne atnes un iemet ziedojumu traukā vismazāk no visiem. Nu, kāds labums templim no viņas divām naudiņām? Strādniekam tā būtu samaksa par 10 minūtēm darba. Bet šī atraitne apgriež ar kājām gaisā gan tā laika izpratni par naudu un ziedošanu, gan šodien. Šī atraitne ir tik nērta, bet mēs nevaram arī no šīs atraitnes tēla arī atbrīvoties un teikt, nu, cerams, ka nākamajā svētdienā tevis te nebūs. Jēzus, redzot šo atraitni, liek mums domāt par došanas motīviem. Jēzus saka, šī nabadzīgā atraitne ir ziedojusi vairāk nekā visi pārējie. Tehniski runājot, Jēzum nav taisnība, jo atraitni iemeta vismazāk. Un tā ir mūsu cilvēciskā loģika, mīļa draugi, ka mēs daudz ko mēram pēc tā, kam ir visvairāk un kurš dod visvairāk, kurš nopelna visvairāk, kuram ir vislielākie īpašumi. Jēzus vārdos ieskanas tas paradoks, kur mēs varbūt sākam saprast savā ticības dzīvē, ejot uz priekšu, un sākumā mums tas kaut kā nesaslēdzās. Jēzus saka, ka ziedošanas būtība ir nevis atbrīvoties no tā, kas paliek pāri, bet atdot sevi visu Dievam. Atdot sevi visu Dievam. Un bagātie, kuri ziedoja daudz, pārsteidzošā kārtā bija aizmirsuši aprūpēt šo vientuļo atraitni. Viņi bija gatavi izrādīties citu priekšā kā devīgi ziedotāji templim, bet viņi aizmirsa parādīt žēlastību ikdienā. Un ne tikai šie cilvēki. Vai tas dažreiz nav vērtējums arī par mūsu ikdienu? Par to, kā es skatos uz tiem, kuri man blakus ir ļoti trūcīgi. Tā ir viena no tēmām, kuru baznīcā nevajadzētu sākt runāt, tāpēc, ka tad uzreiz ir divas grupas. Vieni saka, visi trūkumcietēji ir bagātāki par mums, un otri saka, nē, mums viņi ir jāaprūpē. Bet tā patiesības taciņa ir tik ļoti šaura, ka mēs tā īsti nesaprotam, vai dot, vai nedot. Bagātie ziedoja daudz, bet Dieva vērtējumā viņi bija ziedojuši maz. Līdzīgi kā farizējs, kurš savā lūkšanā lielajās Dieva priekšā, ka dod 10. tiesu vai 10% no saviem ienākumiem. Vai atraitnē atdot visu bija vieglāk kā vienam bagātniekam. Abām grupām bija savi iemesli, lai nedod. Bet atraitnes piemērs liek man domāt par to, kā es pārvaldu savus materiālos līdzekļus. Kas man ir tie brīži, kad es esmu gatavs atdot visu un atdot sevi Dievam, ļaut, lai viņš izmaina manu dzīvi. Kur ir tie brīži, kad es esmu gatavs sākt ar savu sirdi. Un mana finansiālā kalpošana ir tikai rezultāts no tā. Ziedot no trūcības. Ziedot apzinoties savu garīgo un fizisko trūkumu. Un Jēzus vārdi, laimīgi jūs nabagie, jo jums pieder Dieva valstība. Varbūt pirms mēs skatāmies savā makā, mums ir jāielūkojas savā sirdī. Un jāierauga tā nabadzība, kas tur valda. Un cik tuvu vai tālu tava un mana nabadzība mūs ved, vai nu tuvāk Dievam vai tālāk no Dieva. Jēzus šorīt šajā dienā skatās arī uz ikvienu no mums.
Neviens no mums mēs neesam izņēmums. Un no vienas puses man gribētos, ka pēc šādas svētrunas ziedojumi pieaugtu divkārtīgi, un tad es varētu vēl kādu reizi atnākt. Bet, mīļie draugi, nauda vienmēr nāk pēc sirds. Finanses vienmēr nāk pēc tam, kad mana sirds ir bagāta Kristu kļūsi. Ko tev māca šī atraitne šajā dienā? Kas ir tavs došanas motīvs? Un kas tev ir viss? Kas ir tavs viss, kur tu esi gatavs atdot Dievam? Āmen.